Sausums arī Latvijā liek domāt par ūdens krājumiem, taču akurācēju un dziļurbumu ierīkotāji pēkšņu pieprasījumu pieaugumu vēl neesot novērojuši. Nepieciešamie būvdarbi gan nebūs nemaz tik vienkārši un ātri īstenojami. Dziļurbuma ierīkošana jāsaskaņo vairākās instancēs, un tas galvassāpes rada gan racējiem, gan arī pašiem darba pasūtītājiem. Vairāk stāsta Dinija Jemeļjanova. Šodien jālaista kartupeļi. Tā nolēmis Alijs, kurš iekopis dārziņu kooperatīvā Daina Rēzeknes nomalā. Viņš uzsver, ūdens jātaupa. Kooperatīvā izveidota ūdens apgādes sistēma, taču, piemēram, kaiviņam ar to nepietiek. Viņš sev vēl ierīkojis dziļurbumu. Tas bijis dārgi un sarežģīti. Tepat netālu ir arī aka, ko Alijs pats raka pirms 40 gadiem. Tā mēs te rakām kādreiz. A vot šitas saimnieks. Kaut ko bija jābūt tur, ādere tā iet. A viņš, nu, paņēma pārvieto to, kā saka, stabiņu. Līdz ar to akā, lai gan tā ir zīda, ūdens nav daudz. Sausums šobrīd vēl pieciešams, tikai tāpēc, ka ziemā bija daudz sniega. Tas priež laukumājās Ozolainis pagastā, kur pagaidām iztiek ar akas un dīķa ūdeni. Bet pieredzēts arī tāds sausums, kad pēc ūdens bijis jādodas uz pilsētu, pumpējot to no brīvkrāniem. Tad arī šeit apsvērta ideja par dziļurbuma ierīkošanu, bet... Cilvēks ieguld entos tūkstošus, lai izveidot dziļurbumu un izveidot filtrus, sakārtot filtru sistēmu, tas ir dārgi, un vēl kaut kam ir jāmaksā, tas ūdens, nu tautas valodā tas ir tāds rekets no valsts puses. Zinātāji viņam stāstījuši, ka ierīkojot dziļurbumus, jāliek skaitītājs un regulāri jāmaksā dabas resursu nodoklis. Valsts vides dienas tā mierina, ka nodoklis jāmaksā tikai tad, ja izmantotais ūdens apjoms pārsniec 10 kubikmetrus diennaktī. Pie viņiem jāvēršas, lai saņemtu licenzi, ierīkojot vismaz 20 metrus dziļu urbumu. Šajā vietā neatrodas piesārņota vai potenciāli piesārņota teritorija, degvielas uzpildes stācija, piemēram, atkritumu apglabāšanas poligons. Jo, ja tādās vietās tiktu ierīkots urbums, nu, tad nenoliedzami rodas gruntsūdiņu piesārņojuma risks, ja un pašam lietotājam nāktos pēc tam arī izmantot tādu piesārņotu ūdeni. Valsts vides dienas gan ir tikai viena no iestādēm, pie kurām jāvēršas. Darbi jāsaskaņo ar Veselības inspekciju, Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centru, Būvvaldi, kas tieši nepieciešams atšķiras no urbuma dziļuma. Komersants, kas veic dziļurbumus, vērtē, ka saskaņošanas izmaksas palielinās, taču pieprasījums ir nemainīgs. Sarežģītākais posms – Būvvalde. Visiem mazajiem urbēm ir jābūt būkomersantiem, ir jātur štata vienībā inženieris, kuram ir sertifikāts, ūdens apgāde un kanalizācija, nu, un tā tālāk. Jā, tas jautājums plešās plašumā. Un tā šobrīd ir tā lielākā sāpe. Grodu akurācēji gan uzsver, ka svarīgi, lai aka būtu pareizi izrakta un uzturēta. Arī akas ir jāmatā un jāpīrienis, to ir pirmais, tas nav darīgi. Tad arī tāds sūdzīs varbūt to rūdeni trūpa. Un aizvēlās pareizā vietājiem izveidot tikai. Un tomēr siltu ziemu un sausu vasaru dēļ gruntsūdeņu Latvijā kopumā varētu palikt mazāk, vērtē pētnieks. Droši var sagaidīt, ka tādi sausuma periodi, kā tas ir tagad, viņi būs un viņi ietekmēs noteikti to ūdens resursu un ir jārok dziļāk. Vēl pētnieks uzsver, pazemes ūdeņiem gan nevajadzētu trūkt. Dinija Jemļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.